Re! Viss ēters ir te! Divu nedēļu kumulatīvais COVID-19 saslimstības rādītājs Latvijā pārsniedzis 2500, un pagājušā nedēļā jaunatklāto gadījumu skaits ikdienu nebija mazāks par 3700, to starp 3 dienas tas pārsniedza 5000. Plaša saslimstība ar COVID ne tikai noslogo primārās veselības aprūpi un slimnīcas, bet arī rada darbinieku trūkumu daudzās nozarēs, to slimošana vai kontaktpersonas statusa dēļ. Kas darāms, lai situācija nekļūtu nekontrolējama, to jautāsim veselības ministram Danielam Pauļutam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Zinām, mērā, protams, atbilstoši prognozēm, omikrons ir straujš un arī tā līkne ir tikpat strauja liels jaunatklāto gadījumu skaits. Par ko tas signalizē un vai tas liek jau kaut kādā zemā startā arī veselības ministrija nostāties ar kādiem turpmākiem soļiem, ko darīt vai mainīt? Nu, vispirms jāsaka, ka šī augstā saslimstība precīzi atbilst tām prognozēm, kuras mēs rādījām jau no decembra. Ja, tātad šobrīd šis pieaugums faktiski precīzi iet pa to līkni, kas tika iezīmēta vēl pirms Ziemassvētkiem valdības sēdēs, ko mēs rādījām. Un tā. Tas, kas šobrīd ir būtiskākā atšķirība no gaidām, ir, ka situācija slimnīcās nav mainījusies vēl uz šo brīdi tik būtiski, kā tik gaidīts. Tam droši vien ir virkni iemeslu, to starp tas, ko jūs jau ziņās minējāt iepriekš, ka pastiprināt šobrīd slimo tieši bērnu un jaunieši. Ja, tā ļoti liela daļa no inficētajiem, līdz ar ko slimnīcās mēs efektus neieraugam, bet mums ir zināmas bažas, ka tādai masveida saslimstībai sasniedzot cilvēks vecumā virs 60 gadiem, tomēr situācija slimnīcās varētu pasliktināties straujāk. Bet nu, pagaidām ir tā, ka cilvēki ar pamatdiagnozi, kam ir COVID-19 kā pamatdiagnoze, ir mazāk par 500. Ja. Līdz ar ko mēs šai situācijai ļoti rūpīgi sekojam, esam kontaktā ar slimnīcām un pagājušajā nedēļā man slimnīcas vadītāji apliecināja, ka situācija ir stabila. Mm-hmm. Bet par turpmāko domājot, es domāju, man jāsaka, ka zemā startā veselības ministrija ir teju 2 gadus, bet šobrīd arī koalīcijā šodien es celšu galdā tādu diskusiju par turpmākajiem soļiem, par to, ka mums tomēr ir nepieciešams pie tik milzīgas, nu, kā lai saka, augstākās mūsu vēsturē slimības izplatības, saprotot, ka tas izraisa draudus nozaru nepārtrauktības, darbības nepārtrauktībai, tomēr mums ir jāapsver nākamie soļi sociālās distancēšanas ziņā, ja, vai tā būtu vēl vairāk attālinātais darbs, ja, konsekventāk, tur, kur var, visur tur, kur var. Tas ir tomēr jāskatās, vai mēs varam ierobežot cilvēku pulcēšanos ārpus mājsaimniecības, ja tur, kur pulcējās cilvēki no dažādām vietām. Ja. Nu, te jau arī ir izskanējis. Vai tas skartu kaut ko arī no sporta, iekštelpās, nu, ārtelpās, no kultūras, kā nu, Trojanska kungs bija izteicies? Piemēram, tas ir tas diskusija objekts. Mēs neesam šobrīd, kā lai saka, formulējuši tādus stingrus lēmumus, ja, bet tā diskusija nepieciešama. Kad vajadzētu būt stingram formulējumam, ņemot vērā, ka tik līdz, kā mēs redzam rālietu slimnīcās, mēs zinām, ka mums nekavējoties jārīkojas. Tas joprojām varētu palikt tas slieks. Redziet, tie 800, ja tā kustība sāks strauji uz augšu, mm-hmm. un mēs tam 800 pietuvojamies un pārsniedzam, tas nozīmē, ka tūlīt būs arī 1000, mm-hmm. un pie 1000 mēs zinām, kas notiek no rudens. Mm-hmm. Strauji palielinās saslimstība slimnīcās, ir milzīga pārslodze, personāla trūkums un tā tālāk. Bet tomēr šis omikrona vilnis ir savādāks nekā delta, ja ļoti savādāks, tad ārkārtīgi strauji izplatās pirmām kārtām. Tā kā tāds kūls ugunsgrēks. Un otra lieta ir tas, ka tas rada tādējādi šo nozaru darbības traucējumu draudus, ja, ko mēs varbūt tik ļoti neizjutām deltas apstākļos, bet šobrīd skolas pirmās, kas parāda, cik liela varbūt ietekmes vienu vai otru nozari. Protams, skolas arī ir viens lielais jautājums, kas notiks. Izglītības ministri ir diezgan stingri teikusi, ka viņa negribētu atkal runāt par to, ka visas mācības pārēd uz attālināto režīmu. Tikko Kalmāna kungs mums teica, ka vienkārši dzīve pati daudzās skolās jau ir piespiedusi faktiski pāriet uz attālināto režīmu, jo tā raustīšanās arī nav normāla. Kā veselības ministrija vērtē, vai skolas arī tomēr būtu tās, kuras vajadzētu aiztikt? Redziet, lielāko konceptuālo lēmumu par skolām mēs pieņēmām pagājušā gada augustā. Mm-hmm. Ja, pieņemot to uzstādījumu, ka skolām pēc iespējas jābūt klātienē, un ja kaut kas ir darāms, tad tas ir darāms lokāli, uz vietas, konkrētā skolā, konkrētā klasē. To jau arī tikko Kalvāna kungs, manuprāt, minēja, sakot, ka dodiet mums vēl vairāk mm-hmm. autonomijas, dodiet mums iespēju rēģēt uz situāciju, mēs tiksim galā. Veselības ministrija tam piekrīt, mm-hmm. ja, ka kopumā šī situācija ir izcināma, balstoties uz situāciju konkrētā skolā un klasē.
Jo kā jau izglītības ministri ir minējuši, situācija dažādās skolās, dažādās Latvijas malās ir ļoti atšķirīga. Pierīgā ir viena situācija, citur Latvijā pavisam savādāk. Jā, ministri piekrīt tad principā, bet ko tas prasa vēl noformulēt tad vai tiesību aktos vai kādos normatīvos? Es saprotu, ka šodien operatīvās vadības grupā jauna priekšlikuma tiks likt galdā no izglītības ministrijas. Nu, mēs domājam, ka mēs visticamāk tiem arī piekritīsim. Viena no tām, nu, jūs jau minējāt, ka, protams, Pierīgā un Rīgā tā situācija ir daudz dramatiskāka un gana daudz skolās ir tādas situācijas, ka viens pozitīvs gadījums, visa pārējā klase iet atkal karantīnā, nu līdz šim bijis uz kā minums tām 7-10 dienām, ar argumentu, ka jā, teorētiski it kā likums ļautu bērniem turpināt pārējiem mācīties klātienē, ja katru dienu veiktu paštestus, bet viņi saka, mums vienkārši nav tik daudz to testu. Skolai testu nepietiek, tāpēc mēs dodam 9-12. Tāda situācija var būt. Pagājušajā nedēļā piegādāja, ja testi ir iepirkti vispirms 4 miljoni, tad 3,5 miljoni, tiešām daudz liela skaitļa. Pagājušajā nedēļā valīts esot savēdus visām skolām testus, tā kā vajadzētu būt. Bet redzēt, no otras puses var veidoties arī tāda situācija, kas varbūt arī nav vēlama. Teiksim, viens nu, aiziet, ja teiksim, saslimušie, tad citi testējās, nākamā dienā vēl kāds uzrodās, nākamā dienā vēl kāds izrodās, ja pozitīvs tests. Un visa klase tā bīdās uz priekšu tie izolācijas tie termiņi. Ja tādā ziņā nu, te var diskutēt, kurā brīdī atkarībā no situācijas, kas ir prātīgāk aiziet visiem, izsēdēt un nākt atpakaļ vai nu, tā kā cirstu asnemitīgu pa gabalu. Jāskatās uz vietas. Tas ir tas iemesls, kāpēc mūsu darbs ir nodrošināt, lai ir testi, lai skolām, klasēm, direktoriem ir iespēja pieņemt, nu, informēt lēmumu atbilstošu situācijai un, nu, tad attiecīgi arī rīkoties labākajā veidā. Šodien operatīvās vadības grupa varētu būt viens no solīšiem pretī tam, lai arī šajā tiesisko formulējuma jomā kaut kādu skaidrību lielāku būtu, kā Kalvankungs arī tiešām atsaucās uz to, ka ir tiesiskās normas ārkārtas situācijas režīms un jaunās. Tur viss ir pilnīgi skaidrs. Es jau Kalvankungam arī aizskatu. Uzreiz pateicu, nu, tur nav nekādu šaubu. Ārkārtas situācijas rīkojums ir augstāks vienmēr, ja ir nu, saucamā kolīzija. Ja viens jautājums ir risināts gan parastajos MK noteikumos, 672, piemēram, vai ārkārtas situācijas rīkojumā, tad, protams, ka ārkārtas situācijas rīkojums ir augstāks. Bet visi tie noteikumi pārliecināt, tāpat satiek pie vienas cita lieta. Bet, ja, ir vecāki, liekas, bet kā tur īsti ir, ja? Nu, tur droši vien tad jāskaidro. Ir. Nu, ko darīt? Ārkārtas beigās, situācijas rīkojums ir augstāks. Bet skolotājs beigās kļūst par to menedžeri, kuram visi tie 602 nu, un cita noteikumi. Nu, mums arī ļoti daudz jautājums uzdod. Tā ir. Nu, tad atbildam. Vienkārši atbildi. Ja ir kā es saku, pretruna, tad ārkārtas situācijas rīkojums līdz 28. februārim ir augstāks. Jā, nu skaidrs, ka tas arī vienkārši jāzina vadītājiem, lai viņi zina šādi atbildēt, lai nav vairs to pārpratumu. Bet mēs ikdienā šāds jautājums ļoti daudz precizējam. Tā ir mūsu ikdiena. Ja mēs runājam joprojām par nemazāk karstu tematu, turpināt saglabāt sabiedrības imunitāti un celt to par vakcinācijas aptveri. Un, nu jā, nemainīgi karsts jautājums ir gan par primāro vakcināciju riska grupās, kur senioru skaits joprojām bijis diezgan liels, sevišķi attālināt reģionu Latgali, gan arī par balstu vakcināciju, kur, kā mēs zinām, otrreiz motivēt cilvēkus, kuri varbūt vienreiz sajutušies apdraudēti, ka var darbu zaudēt, bija saņēmušies to izdarīt, otrreiz atkārtot, to ir vēl sarežģītāk izdarīt. Vai jūs saskatāt, ka tas process nu, nebūs par klupšanas akmeni? Vai tomēr. Primārā vakcinācija ir tas, kas ir palicis pāri. Ja, tad, nu, konstatēsim acīm redzamo. Latvija ir salīdzinoši ļoti vakcinēta valstu vidū. Mums ir 80% pilngadīgo cilvēku ir pilnībā vakcinēti. Ja. Un tas ir labs rādītājs. Mēs esam pabeigts vakcinācijas ziņā priekšā ASV, Izrēlai un Šveicē. Ja, tas ir fakts. Es domāju, pirms pusgada, tad, kad mēs kavējāmies, kad mums trūka vakcīna, iespējams, mums šis varētu likties kosmosas pilnīgs, bet tā ir. Bet, diemžēl, nepilni 100 tūkstoši seniori vēl ar vienu nav vakcinējušies nemaz. Tas ir milzīgs risks. Tas ir tas, ko es teicu. Tad, kad no bērniem, teiksim, jauniešiem aizies plašāk senioros, tad es baidos, ka būs gan nāves, gan pārslogotas slimnīcas un tā. Iet mums ļoti grūti. Pirms jaungada, piemēram, mums bija tur vesela tāda liels projekts ar pašvaldību iesaisti, kur ārstniecības iestādēm nodeva 50 tūkstoši kontaktus senioru no ģimenes ārstiem, kas bija vēl ar vienu nevakcinēti. Un no viņiem 6% apzvanot un uzrunāt izdevās pierunāt vakcinēties. Nu, tas ir maz. Es domāju, tas atspoguļo arī to gatavību, ja? Teiksim, vakcinēties un tā.
Ir arī daļa pieaugušo, protams, citās vecuma grupās, kas nav vakcinējušies, bet nu, tas skaits ir salīdzinoši netik liels. Par balstu vakcināciju runājot, mēs šobrīd esam panākuši valdībā pagājušajā nedēļā, precīzāk koalīcijā, atbalstu tam, ka tiek turpināts īpašs atbalsts šogad gan ģimenes ārstiem, gan ārstniecības iestādēm īpašiem tarifiem par riska grupu vakcināciju, kā arī, teiksim, papildus darbinieks, ja, ģimenes ārstu praksēs, kas jau sen ir lūgts, ko mēs esam daudz pamatojuši, diskutējuši, tagad šķiet, ka tas atbalsts ir. Tā kā mēs cenšamies sniegt visu nepieciešamu atbalstu, lai to varētu tālāk darīt. Balstu vakcinācijas rezultāts šobrīd nav slikts. Tas, kas man dara bažīgu, ir tas, ka temps krīt. Izskatās, ka pagājušajā nedēļā temps būs bijis mazāks vēl nekā nedēļa iepriekš. Ja, tā kā janvāra pirmās trīs nedēļas faktiski tāda krītoša tendence šobrīd, un tas gan man dar bažīgi. Ņemot vērā, ka daudziem tieši tas februāris, laikam, jā, vai mārts varētu būt brīdis, kad sertifikāta derīgums? Redz, 15. Februārī ja, tad ir tas termiņš, kad sākās šī sistēma, ja, kad sertifikātiem ir derīguma termiņš, un no tiem cilvēkiem, kam šis termiņš iestāsies 15. Februārī uzreiz, ja, absolūti lielākā daļa ir šobrīd balstu vakcīnu saņēmuši. Bet no tiem 900 tūkstošiem, kam šobrīd ir tiesības saņemt balstu vakcīnu, ja, ir apmēram nu, nepilna puse tikai balstu vakcinējušies. Ja, tā kā tā iespēja ir ļoti daudziem, kas to vēl nav izmantojis. Es domāju, ka viens no tādiem būtiskiem faktoriem ir cilvēki sadzirdējuši to, ka tas omikrons nav tik bīstams, Un kaut kā, tad ko? Ja? Tad jau vairs nevajag apmēram. Bet mēs aicinām saprast divas lietas. Pirmkārt, katram cilvēkam balstu vakcinācija palīdz ar lielāku varbūtību nesaslimt, un īpaši nesaslimt smagi. Un otrkārt, tas arī, protams, palēlina un mazina šo te slimības izplatību. Un mums šobrīd ir viens uzdevums. Palēnināt omikrona izplatību, placināt to līkni, novērst pārslodzi nozarēs un slimnīcas. Nav bijis apsvērts tas, ka sertifikāta pagarinājums būs nepieciešams arī darba? Mēs par to diskutējām, protams, bet tas pirmajā solī tika lēmts to attiecināt tomēr tikai uz pakalpojumiem, ņemot vērā to, ka cilvēki, kuriem šobrīd pamatā pienāk balstu vakcinācijas termiņi, ir tie, kas pagājušā gada pirmajā pusē brīvprātīgi vakcinējās. Paši pēc savas brīvas gribas atnāca, izmanto iespēju stāvēja rindās, un līdz ar ko mums likās, ka ar tādām galējām metodēm tūlīt nu, nevajadzētu rīkoties. Bet nu, mēs jau vienmēr šos lēmumus atbilstošu situāciju esam koriģējuši, varam koriģēt, un nu, ja vajadzēs, tad arī lemsim. Neatliekamās palīdzības dienesta direktora Liena Cipule pagājušajā nedēļā mums teica, ka iespējams šis brīdis, ņemot vērā visu tās prognozes, būtu tāds, ka no ar tādiem radikāliem ierobežojumiem, kā turpiem kārtējo lockdownu, nemaz nevajadzētu steigties, ka to arī vīrusu šobrīd varbūt iespējams tieši vajag ierobežot tikai tik daudz, lai novērstu pārslodzi dienestam, pārslodzi slimnīcām, bet visādi citādi varbūt tiešām ļaut lielākai sabiedrības daļai izslimot un tādā veidā iegūt to imunitāti. Jā, lai pavasarī nav vēl viens vilnis. Vai jūs kaut kādā mērā varat piekrist šim scenārijam? Divas lietas. Nu, pirmkārt, speciālistu viedokļi atšķiras. Tas ir savādāk nekā rudenī, jo rudenī visa medicīnas nozare, visi bija absolūti viensprāts. Atceraties, ja? Veselības ministrija brīdināja lūdzu, ja šos ierobežojumus ieviest, un visi mediķi teica, jūs esat traki, kāpēc nav lēmuma. Ja? Šobrīd ir citādāk. Ja? Ir dažādi viedokļi, un jūs jau redzat, ka veselības ministrija faktiski nesteidz lēmumus. Ja mēs rīkojamies pakāpeniski, Pirmais solis bija neatcelt ierobežojums. 11. janvārī nekāda brīvlaišana nenotika. Mēs noturējām Eiropas kontekstā salīdzinoši augstu drošības pasākumu līmeni. Nu, padomājiet, mums ir pakalpojumi lielākā daļa zaļajā. Ja, teiksim, ir tās izretinātas nu, cilvēku skaits. Ja. Nakts klubi nestrādā. Nu, daudzas lietas patiesībā jau Latvijā ir tādā diezgan nu, augstā drošības līmenī. Un jāsaka, ka mēs esam gatavi papildus priekšlikumus sniegt tad, kad tas tiešām ir nepieciešams. Kad mēs redzam, ka tā atbild uz to, kā tas omikrons mūs ietekmē, tad, kad tas ir puslīdz skaidrs. Ja, tā kā mēs tiešām nestrebjam karstu. Paldies jums liels Paldies. Par šīs dienas sarunu. Veiksmīgi nedēļa. Veiksmīgi. Paldies. Esiet veseli. Veselības ministrs Daniels Pavļots.